Beidzoties Ziemassvētkiem un sākoties jaunajam gadam, dzīvnieku patversmes izjūt, kādas sekas uz suņiem atstāja svētku uguņošana. Nepārtraukti zvana telefons ar satrauktiem saimniekiem, kuru mīlulis svētku salūta laikā ir pazudis. Suņu apmācību treneris Ivars Liepēteris stāsta, ka suni īsti pierunāt pie uguņošanas nevarēs, jo vienmēr būs kāda petaržu radītā trokšņa robeža, kas dzīvniekam nebūs pieņemama. Ir divi veidi suņi. Viena tie, kuri ļoti, ļoti baidās no salūta, un otra tie, kuri vēl nav nobijušies. Suņi, kas nebaidās un nekad nebaidīsies, tādu nav. Tāpēc katrs saimnieku uzdevums arī ir censties saglabāt to, lai jūs suns ir paliek kategorijā, kas nekad nav nobijušies. Dzīvnieku patversmēs aicina rūpīgi parūpēties par savu mīloļu drošību svētku laikā. Neņemam līdzi sunīti tad, kad šautās skaistā salūti. Tik vien. Atstājam mājās. Tas attiecas arī uz klēpju sunīšiem, kuri trokšņa radītā stresa dēļ var izrauties no saimnieku rokām. Es teiktu tā, ka vispirms ir jāsagatavojās jau laicīgi, jo gadījumā mēs nekad nevaram paredzēt, kurā brīdī tas blīkšķis šāviens arī pastaigas laikā var notikt. Tāpēc mīļš un silts ieteikums saimniekiem uz kakla siksnes sunim uzrakstīt telefonu numuru. Tas nemaksā itin neko, tas maksā tikai 5 minūtes, lai vienkārši uzrakstītu. Vai arī pielikt karabīnu ar telefonu numuru, tas ir tas pirmais, tā ir tā pirmā palīdzība, jo, ja kāds dzīvnieku noķer tajā brīdī, ja viņš vienkārši paskatās uz kakla siksnes, ieraugo telefonu numuru, uzreiz var sazināties ar saimnieku. Tiem, kam ir privātmājas, suni nevajadzētu turēt ārā. Ievediet iekštelpās, jo pretējā gadījumā dzīvnieks no bailēm var pārliekt pāri pat ļoti augstam žogam. Traki ir arī ar tiem ķēdes suņiem, jo viņi nevar aizmukt nekur. Viņi turpat mētājas, turpat rausta to ķēdes galu. Un kāds stress tas ir viņu sirdī, kāds viņu nerviem ir stress. Cilvēks par to nedomā, jo man ir labi. Ja zināt, ka jūsu dzīvniekam katru gadu ir bail no uguņošanas, tad aptiekās var iegādāties dabiskus nomierinošus līdzekļus. Mana taktika ir 31. no rīta pirmo dienas pusi doties ar suni garā pastaigāku, kur prom no pilsētas pa mežiem, visu pusdienu nostaigāt, lai viņš ir piekus visu atlikušo dienu, viņam vairāk neko nevajag. Nu, uz to, lai te vajag, tad ir, nu, tas, protams, vienmēr būs risks. Bet, nu, mēģiniet iet ne uz tualeti tuvu, ka 12. Obligāti turiet suni pie pavadas, jo, lai cik jums suns būtu klausīgs, ja viņš pēkšņi nobīsies, viņam būs panika, tad panikas brīdī suns nerīkojās nerīkojas tā loģiski, viņš vienkārši skries, kamēr kaut kur atdursies, un tie var būt daudz, desmiti pat kilometru. Pēc šādas skrējienas suns mājas vairs nebūs spējīgs atrast un paveiksies tiem, kuru mīlu šāda skrējiena laikā nepakļūs zem kāda transporta līdzekļa. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.